Izjusti dzejas lasījumi saruna par brīvību, mākslu un cilvēka dziļāko būtību. Tā raksturojama dzejnieces Māras Zālītes viesošanās Madonā. Lai arī rakstniece atzīst, ka skola publiku ieinteresē esot visgrūtāk, šī nebija tā reize un tikšanās Madonas pirmajā vidusskolā izvērtās par apusē enerģijas apmaiņu. Viņa ir, es nezinu, tas ir kaut kas tik ļoti latvisks, tāpat kā Imants Ziedonis, man liekas, ka tas katram latvietim vienkārši ir līdz veselai. Tas ir interesanti dzirdēt, kā pati rakstniece lasa savus darbus. Un tas man tiešām uzrunāja. Es noteikti aiziešu atkal arī vakarā uz to tikšanos Madonas bibliotekā un noteikti klausīšos, ko viņai vēl ir ko teikt. Gan tiekoties ar skolēniem, gan vakara sarunā īpaši akcentēta tika Māras Zālītes jaunākā grāmata Pieci pirksti, kas kā autobiogrāfiskas bērnības atmiņu romāns pie lasītājiem nonāca 2013. Gadā. Esmu Pieci pirksti sev izlasījusi un man tieši bija tas... Nu, tā laba sajūta, kas tagad redz dzīvajā autoru, un tad tas grāmatas sižets uzreiz liekas tā kā īstāks. Grāmatas centrā ir 5-gadīgā Laura, kura sacīm skatīta ģimenes atgriešanās no izsūtījuma un pielāgošanās Latvijas dzīves ritmam un parašām. Pēc grāmatas pieci pirksti izlasīšanas bija ļoti interesanti dzirdēt viņas domas un kā šī grāmata radās un... Kāpēc šī grāmata radās? Kā atklāja Māra Zālīte, šobrīd viņas radošajam darbam atvēlētais laiks pilnībā ir nodots romāna turpinājumam. Jau krietnu laiku to otrā grāmata, kuras uzrakstīšanu rakstniece sajūt kā iekšēja nepieciešamību un pienākumu. Man vienkārši ir vēl tik daudz tās vielas, ko, no ar kuru es gribu dalīties. Bet man tā viela ir mākslinieciski jāpasniedz. Un, nu jā, es daru tas profesionāli. Augstā līmenī. Līdz šim teju 40 literārās darbības gados Māras Zālītes pūrā iegūluši dzejas krājumi lugas, kā arī libreti rokoperām. To vidū leģendām apvītais atmodas simbols lāčplēsis. Taču katram autoram šķiet ir kāds gara darbs, ar kuru viņš visspilgtāk asociējas savam lasītājam. Ja runām par Māru Zālīti, tas ir viennozīmīgi dzejolis tik un tā. Un kas saistās mums ar Latviju, ar mīlestību pret zemi, pret savu zemi un savu tautu. Jau kopš atmodas laika Māra Zālīte ir viena no lielākajām valsts kultūras dzīves autoritātēm, kas allaž aktīvi iestājusies par Latvijas valsts neatkarību. Brīvība ir katra cilvēka pašsieņas jautājums. Un nebrīve verdzība nācijai, tas ir kauna lieta. Tā ir. Un varbūt, ka ja to tā saprot, tad varbūt arī ir vieglāk iet pa to samērā grumbaino pašlaik to ceļu. Redzot šodienas Latviju, Māra Zālīte mutina saklabāt latvisko identitāti un censties raudzīties pasaulē gaišākām acīm. Nav tik slikti, kā runā. Un tā kā Laura tajā grāmatā, es piesist kāju pie zemes un teikt, nerunā sliktu par Latviju. Jo Latvija nav vainīga, kā mums ir neizdarīgi ierēģi vai ka mums ir korumpētas amatpersonas. Ja? Mums jātur tomēr ir nu, svēti tie ideāli, kuri mums bija. Mēs nedrīkstam ļaut viņus noņemt no dienas kārtības. Šķiet tieši šī nemainīgā nostāja, patriotisms, miers, patiesā inteliģence un rāmums ir Māras Zālītes atslēgu uz cilvēku sirdīm un lasītāju atzinību.